šodien ir 20. februārs, un, nu, ja tā mēs paraugāmies uz priekšu, nekur tālu jau nav vasara, vai ne? Vasara nav tālu, un tas nozīmē, ka arī dziesmu un deju svētki tuvojas. Jā, pavisam noteikti šogad nozīmīgie tradīcija. Aprit jau 150. Gadadiena un gatavošanās svētkiem ar katru nedēļu, es gribētu teikt, noteikti pieņem spēkā, lai piedalītos svētkos, dalībniekiem būs jāveic arī elektroniskā reģistrācija. Sākot ar šodienu, elektroniskās reģistrācijas sistēmā informāciju par kolektīviem un to dalībniekiem varēs ievadīt kolektīvu vadītāji. Savukārt 6. martā tiks sākta dalībnieku individuālā reģistrācija, kuras rezultātā katrs svētku dalībnieks tiks pie savas daudzfunkcionālās svētku dalībnieka kartes. Ceļā uz dziesmu un deju svētkiem mums šorīt uz sarunu pievienojas svētku izpildu direktore Daina Markova. Labrīt. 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 Jā, pats no savas pieredzes zinu, ka dziedātāji jau izdzied repertuāru, gatavojas dejotāji, protams, izdejo savu repertuāru, savus dejus. Sojas. Kā ir ar organizatoriem šobrīd? Nu, 20. Februārs, it kā vasara vēl ir, bet nu, to jautājumu droši vien lietu, ko darīt, ļoti daudz. Kā ir šobrīd tās sajūtas organizatoriem? Jā, nu tā tas ir. Jums ir taisnība. Vasara tuvojas un lietu, ko darīt, ir ārkārtīgi daudz. Un mums ir ļoti, ļoti karsts darba brīdis šobrīd. Es vēl pat nesagaidot vasaru, jau karsts ir šobrīd. Ir ļoti karsts, jā. Protams, lai svētki notiktu, kā iecerēts, ārkārtīgi būtisks vienmēr ir bijis finansējuma jautājums. Kad šogad ir finansējums dziesmu un deju svētkiem un pietiekamības, varbūt, ziņā, kā jūs vērtētu? Vai būs gana, vai visas ieceres varēs realizēt? Finansējums, protams, ir izaicinājums šajā reizē. Jo tas mums tāds zināmais finansējums bija tāds pats, kā tas bija 18. Gadā, tas bija 6,5 miljonu. Un, protams, ka izmaksas ir ļoti augušas, kā mēs zinām, visam ir augušas izmaksas, ne tikai mākslinieciskai daļai, bet visām tehnoloģiskajām lietām, apsardzes lietām, protams, ēdiens un visi šīs te servisa lietas, kas nepieciešams dalībniekiem un arī apmeklētāju drošībai. Un jā, ka mēs ceram, ka mums arī būs šis papildu finansējums, ne tik daudz, varbūt, kā mēs reiķinājam, kā mums būs, bet tad būs. Arī biļetes būs nedaudz dārgākas, un nu, mēs mēģinām sabalansēt šo budžetu, gan nu, skatoties uz izmaksām pašām svētku vajadzībām, dažādos, visdažādākajos veidos, gan arī nu, skatoties, jā, kā mēs varēsim sabalansēt šos ieņēmumus, šo papildu valsts dotāciju, kas ir. Jūs sakāt, jūs vēl cerat uz savu papildu finansējumu? Nē, mēs domājam. Mēs zinām, ka būs tas papildu finansējums 3,2 miljonu. Tātad piem 6,5, tad vēl kvadrāt 3,2 miljonu. Kāda ir aprēķini par, mēs šobrīd redzam kadrus no 18. Gada svētkiem, kāda ir aprēķini par to vispār, cik dalībnieki piedalīsies šajos svētkos? Kopumā dalībnieki ir daudz, un par to mums liels, liels prieks. Tie būs ap 40 tūkstošiem dalībnieku, tas ir tikai nedaudz mazāk, kā tas bija iepriekšējos svētkos, bet tikpat apmēram, cik tas bija 13. Gadā, un tā kā pēc Covid pandēmijas patiešām visi ir noilgojušies pēc, pēc svētkiem. Jā, jūs jau minējāt arī šīs izmaksas, gana daudz izaicinājumu, droši vien arī galvaspilsētai, kādā sazobē tā organizācija notiek ar Rīgu, cik Rīga pat laban jau ir gatava un cik līdz tai pilnai gatavībai vēl pietiek, lai varētu uzņemt visus dalībniekus. Šobrīd mēs ļoti aktīvi strādājam ar Rīgu, gan attiecībā uz izmitināšanu, gan attiecībā uz transportu. Un jāteic gan, ka Rīga būs diezgan nu, remontdarbos daudz, un satiksmes organizācija būs liels izaicinājums. Bet katrā ziņā Rīga mēs esam pilnīgi sazobē, un šobrīd jau notiek saziņa ar skolām, ar transporta loģistiku un dažādiem citiem jautājumiem arī svētku pasākumu organizēšanas ziņā. Jā, mēs jau minējām, ka visiem svētku dalībniekiem būs nepieciešama elektroniskā reģistrācija. Saprotu, vairākās kārtās, divās kārtās izstāstiet varbūt arī plašāk gan dalībniekiem, skatītājiem, kā tad šī reģistrācija ir veicama. Jā, tātad mums jau notika pagājušajā nedēļā trīs webināru, kuros piedalījās pašvaldību, tātad kolektīvu vadītāji, bet faktiski pirmais cilvēks, kas reģistrē kolektīvu vadītājs, ir pašvaldību koordinators. Un tālāk kolektīvu vadītājs, teiksim, piesaka savus dalībniekus. Un tad tālāk jau reģistrēt šos dalībniekus, paši dalībnieki paši reģistrējas jau šajā trešajā pakāpē, tātad, kā jūs teicāt, 6. martā, un ievad par sevi nu, savus datus. Šajā sistēmā. Un šī sistēmas ir vajadzīga gan, lai mēs sekotu ieejot dažādās norišu vietās, gan arī ēdināšanas ziņā, jo tas ir diezgan liels loģistikas ziņā izaicinājums, gan nu, gan dažādās citās organizatoriskos jautājumos. Mm-hmm. Sats tikai un tā. Mm-hmm. Jūs pieminējāt, jā, ka biļetes kļūst nedaudz dārgākas, bet kā ar
to pašu biļešu iegādes procesu un tiem, kuri jau būs nolēmuši, ka viņi var šīs biļetes atļauties, kādā stadijā pat labam tas ir, kad sāksies vispār biļešu tirdniecība vai tur viss ir atrisināts? Nu, šobrīd ir mums biļešu pārdevēja iepirkums notiek, kurš ir pagarināts termiņš līdz 27. Ir iesniegšanas termiņš šajā brīdī. Tas ir garāk, nekā mēs cerējām, un domāšana, ka martā tas vēl nenotiks. Un tā, ka mēs skatīsimies, kā mums ies ar šo te iepirkumu. Mm-hmm. Un es ceru, ka aprīlī mēs varētu to tā tikt. Bet šobrīd es negribu precīzi to. Kādēļ tika pagarināts šis iepirkums? Tādēļ, ka viens no acīm redzot pretendentiem biļešu servises bija iesniedzis tātad savu tā kā pretenziju pret nolikumu, un tad divu izskatību, divu arī atzina to, ka mums ir taisnība, ka mēs varam prasīt augstās kvalifikācijas prasības un detalizētākas kvalifikācijas prasības, teiksim tā, kvalitātes prasības pretendentiem, ņemot vairāk arī šo iepriekšējo pieredzi un to, ka mēs gribam sniegt labāku pakalpojumu mūsu nu, tā kā pircējiem un mūsu visiem sabiedrībai. Un es arī gribēju teikt, ka biļešu tirdzniecība nenotiks uz visiem pasākumiem vienlaikus, netiks uzsākta, bet tiks uzsākta pakāpeniski, ļaujot pakāpeniski tātad laižot tirdzniecībā šos dažādos notikumus. Bet kad būs skaidrs, kad tā biļešu tirdzniecība tieši notiks? 27. Mums beigsies iepirkums, jā. Un tad mēs redzēsim, kā mums ies, jo tā jau ir tāda procedūra vai ne, kas dažreiz ir neprognozējama. Protams, jā. Vai kādai sabiedrības grupai būs kādas privileģētas iespējas iegādāties biļetes? Jā, tas būs mākslinieckajām grupām. Un faktiski arī dalībnieki tie būs šoreiz. Tas mums arī tāds ļoti liels izaicinājums, jo mēs esam uzklausot šīs te, nu, vēlmes un neapmierinātību, mēģinājuši rast šo iespēju katram dalībniekam iegādāties vienu biļeti. Tā kā es varētu teikt, ka tas ir tāds iepriekšējās rezervācijas viens no aspektiem. Jā, nu, teiksim, jā, un arī, teiksim, tādi cilvēki, kas ir, nu, daudz savu mūžu ieguldījuši svētku attīstībā. Mm-hmm. Noteikti, ka tie svētki tuvojas, un jūs arī sākumā teicāt, tiešām karsts laiks arī organizatoriem, protams. Kas būtu, varbūt, tie jūsu uzmundrinājumi vārdi? Šobrīd visiem svētku dalībniekiem, tie, kas piedalās mēģinājumos, tie, kas organizē arī ārzemju kolektīviem, kas ar citu ieradīsies, protams, uz mūsu valsts šajos svētkos. Nu, kas ir tie vārdi, kas tādi šobrīd nu, jums tie pirmie nāk prātā? Nu, mūsu pamatvērtības šajā reizē ir trīs, tātad šī tradīcija. Ņemot vērā šo 150 gadu ilgo kustību, līdzdarbība visās jomās, visos procesos un arī tas turpinājums, ka tas, ko mēs darām, tas ir tam mūsu turpinājumam. Un tas viss tā kā kaut kā vienlaiks kopā un galvenais ir tas kopā būt kopā jūs, tas ir mūsu svēstījums, bet arī apzināties, ka mēs esam tiešām unikāli, ka mums ir tik brīnišķīga tradīcija, kādu faktiski, es nezinu, vienu citu pasaules valsti, kur faktiski visa nācija sanāk kopā šādā notikumā. Un ko es vēl varētu novēlēt, lai to sajūtu, ko mēs piedzīvojam dziesmasvētkos, to ideālo Latviju nedēļas garumā, mēs spētu paturēt un izmantot ilgāk arī citās savās dzīves jomās, citās savas